Jo, kā jau zinām, vēl sitienu vārtu rāmī īsti nav bijis skonto futbolistiem. Pašā sākumā Gutkolskis ar galvu tāds kā pusmoments bija Gutkolskis izpildījumā. Bet tas arī principā viss. Un viņa gāzos nesit no mana, paskatās, kas mainās laukumā un nekas nemainās. Mingazovs sitiens, labs sitiens, 1-0! Ruslāns Mingazovs ar supergolu atklāja spēles rezultātu. Lūk, nu, ja negluži neņemams, bet praktiski neiespējami paņem šādu sitienu. Ļoti precīzi socitiens. Mingazovs izpildumā 1-0. Šīšaus bezspēcīgs bumba ļoti viltīgi griezās no viņa gan prom un arī no augšas uz leju. Ļoti spēcīgs un labs sitiens. Un šajos...